paņies mums visiem, un tā esam pulcējušies šeit, lai nestu savas vajadzības un lūkšanas, arī kādas cerības un sāpes Dieva priekšā, tad visā mūsu brīdī stādīsim mūsu vajadzības priekšā. Lūksim, lai viņš ņem tās savā gādībā, bet galvenais, lai viņš dāvā mums savu svētību par tām vajadzībām, par kurām dāvā pie Dieva. Lūksimies un svētīsim ūdeni par zīmi tam, ka viņš leipā mums savu žēlastību savas galīgās dāvanas un arī mazgā mūs no kādiem grākiem un nepilnībām. Visvarenais mūžīgais Dievs, tu esi lecis, lai ūdens uzturētu dzīvību un kalpotu pīlībai, un būtu līdzeklis arī Kristības svētdarīšanai un pestīšanai. Mēs tev lūdzam svētīšo ūdeni mūsu garīgajam stiprinājumam, atjauno mūsos savu žēlastību un pasargātu jaunu mūsu dvēseli un miesi, lai mēs varētu ar tīrām sirdīm nākt pie Tevis un nopelnīt mūžīgu un dzīvi Tavā valstībā, savu Jēzu Kristu mūsu kungu. Thank you.
mūžības dienas, lai izvadā mūsu kunga augšām celšanās godam, svinēt ar godīgu un pateicību, lai mēs to šai laikā apceramies, mēs arī piepildītu labos darbos. Mēs tevi lūdzam mūsu kunga Jēzus Kristus tava dāna vārdā, kas ar tevi dzīvo valdes vārdā gara vīvā, Dievs visos mūžu mūžos. Lasījums no apustuļu darbiem. Tajās dienās Filips nonāca Samarijas pilsētā, sludināja viņiem par Kristu, bet ļaudis uzmanīgi un vienprātīgi klausījās to, ko Filips sacīja, jo viņi dzirdēja un redzēja brīnumus, kurus viņš darīja. No daudziem apsēstajiem skaļā balsī kliedami izgāja ārā nešķīstie gari. Arī daudzi paralizētie un klipie tika izdziedināti. Un liels prieks ienāca tamī pilsētā. Kad apustuļi, kas bija Jeruzalemē, izdzirda, ka Samarija ir pieņēmusi Dievu vārdu, viņi sūtīja pie tiem Pēteri un Jāni, kas aizgājuši lūdzās par tiem, lai tie saņemtu Svēto Garu. Jo tas vēl nebija nācis nepār vienu no tiem, un tie bija tikai Kristīti kunga Jēzus vārdā. Tad viņi uzlika tiem rokas, un tie saņēma Svēto Garu. Tie ir Svēto Rakstu vārdu. Kurai ir mīcos, tomēr ar lēprātību un bīvību,
un paturējām labu sirdsapziņu, lai to lietu dēļ, par kurām jūs aprunāt, nonāktu kaunā tie, kas normālo jūsu labo dzīvi Kristu. Jo labāk ir dzīst labu darot, ja tāda būtu Dieva griba, nekā darot kaunā. Jo arī Kristus reiz ir cietis par grēkiem, taisnīgais par netaisnīgajiem, lai jūs pievestu pie Dieva. Viņš gan tika nonāvēts miesā, tomēr zīves darīts garā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Ko tad viņš mums īsti pasaka un kā mēs varam to varbūt
ir mācītiem vajadzīgi, lai viņi varētu mīlēt Jēzu un kas ir. Ja jūs mani mīlēsiet, jūs manus paušus turēsiet. Tātad paušu ievērošana, sekošana pauslim ir kā garants un kā apliecinājums tam, kad mācītājs mīl Jēzu, seko Jēzu. Taču evaņģēlijos nerunā par Jēzus paušiem. Vismaz nav ļoti daudz Jēzus paušu ne šajā Jāņa evaņģēlijā, bet arī pārējos trīs evaņģēlijos. Taču viens pausmes, ļoti spēcīgs pausmes, ko Jānis atstāja mums, mantojumā, ir pausmes, kuru Jēzus dod pie pēdējā vakarā. Un tas ir, kā es esmu jūs mīlējis, tā jums ir jāmīl citām citu. Kā bieži gadās evaņģēlijos, tiek pieņemts un apgalvots kaut kas, bet līdz galam netiek izskaidrots, pieņemot, ka nu visi jau tāpatās ir iepazinušies ar šo Jēzus mācību, ir dzirdējuši par šī praviešu sludinātāja labajiem darbiem un viņa mācību. Bet, tiemžēl, nevienmēr, vismaz 2000 gadus vēlāk, kas nevienmēr ir tik pašsaprota. Un ko tad Jēzus šeit mums pasaka? Jāatsaucas jau uz veco derību. Kā zinām, Jēzus bija jūds un kārtīgs jūds, un viņš pārzināja savu ticību, savu klausību. Atsaucas, liekojot šo prasību, ja tu mīli mani, sekos pauslīm, atsaucas un izrēķi, kuram bija jau pieredzi ar Dieva mīlestību un zināja, kā apliecināt šo mīlestību uz Dievu. Tie bija pauši, kurus Izrēļs ar Dievu noslēdza savā starpā, kad Mozes dāvāja viņam šos paušus. Un šajos paušos Dievs uzņemas rūpes par Izrēļu, par cilvēkiem, bet Izrēļs vienlaikus arī apsolās paklausīt, būt paklausīta. Šī ir derība, kurā Dievs dod visu, kas viņam ir, un Izrēļs dod visu sevi pretī. Tā ir tā brīvā paklausība. Līdz ar to Jēzus prasība pēc paklausības ir tāda jau labi zināma un tradicionāls veids, kā apliecināt mīlestību. Taču kāda lieta, kas nedrīkst paslīdēt garām, ir fakts, ka tad, kad Jēzus lieto šo tradicionālo veidu, kā prasīt un dāvāt mīlestību, viņš saka, pildīsiet manus paušus un jūs mani mīlēsiet, mani pirmajā personā. Iztrūkst tātad šis tradicionālais uzskats vēršanās pie Dieva Tēva. Jākubs, ar ko izvēles bija attiecībās, kas Deva izvēlīja šo derību paušus. Turklāt, Jēzus turpina, viņš lūdz Jēzu, viņš lūdz Dievu, lai tas sūtītu citu iepriecinātāju, citu mierinātāju, padomdevēju aizstāvu, jo Jēzus nevarēs vienmēr būt ar saviem mācekļiem. Viņam būs jāaizvāk. Nākošais Jēzus šajā Jāņa evaņģēlijā tiek norādīts uz patiesību. Patiesības gars šis ir ārkārtīgi būtisks un viens no galvenajiem Jāņa evaņģēlijiem, no konceptiem, teorijām, ja tā pat teikt.
kad Jēzus, kad Jānis atsaucas uz patiesību, patiesības kalnu, viņš tādā ziņā izaicina citas patiesības, kas tajā laikā valdīja Izraēlī un Vidusjūras reģionā. Jēzus gatavojas savā krustā, viņš gatavojas savā ciešanā, nāvei un visbeidzot arī augšām celšanai. Un šajā brīdī Jēzus dod šo apsolīju. Apsola šo garu, koš paliks ar mācekļiem vienmēr, pat tad, kad Jēzus mēs nebūs fiziski kopā ar staviem mācekļiem. Dievs tātad parūpēsies par viņiem un neatstās mācekļus vienus pašus. Tad seko šie mistiskie vārdi. Mistiskie vārdi par to, ka pasauli mani neredzēs, bet jūs mani redzēsiet, ko ticība un paušu pildīšana var nodrošināt mums, arī mums šodien, pēc ilgā laika. Un tikai ticība būs, un tikai ticībā būs iespējams saprast un dzīvot šo patiesību, par kuru Jēzus runā, noslēdzot savu runu un sakot, es esmu Tēvā un Tēvs manī, un jūs esat mani. Tātad šis evaņģēlijs ļoti gribas teikt tā, pat sarežģītā veidā pasaka to patiesību, par kuru citviet Jēzus runā sakot, ka nebūs pietiekoši ar to, kad mēs augsim kungs, kungs. Nebūs gan, lai mēs būtu pasargāti, bet gan ticība, ko dzīvina mīlestība, ir vajadzīga, lai mēs tiktu pasargāti, lai mēs varētu dzīvot šajā vienībā ar Dievu. Neapšaubām šī runa nav nebūt tik vienkārši saprotam un vēl jo vairāk izstemojam. Vai varbūt viņš otrāk ir saprotam un izstemojam. Tā vien šiet, ka diezgan regulāri no mums tas priekšmets ir izveidojis, tiek prasīts atstāt mamā savu saprātu, to, ko mēs esam pieredzējuši, mūsu pieredzi, to, ko mēs zinām un pazīstam par šo pasauli. Bet, uz otrāk, gribas teikt, ka no mums netiek prasīts, lai mēs nolietu savu cilvēcīgo saprātu, bet gan pārdomātu un izmainītu to, kā mēs izprotam un interpretējam pasauli, un Dievu. Tā piemēram, pazīstiet tādus zinātniekus kā Newtonu un Einsteinu. Newtonu ar viņa kvantu fiziku un Einsteinu ar relativitātes teoriju. Šie divi zinātnieki ar savām teorijām lika mainīt to, kā mēs saprotam pasauli ar visām tās neparastajām īpašībām un izteikām. Tad vēl jo vairāk to pašu no mums prasa Jēzus ar savu mīlestības bausmi, ar sekošanu mīlestības bausmi. Vēl vairāk Jēzus augšām celšanās aicina mūs mainīt mūsu nāvēju, tieši vien papjautos priekšstatus un uzskatus, lai pieņemtu to realitāti, ko Jēzus iedāvā. Šeit arī slēpjas Jēzus vēsts un dzīves skaistums, bet vienlaikus arī dīvainība. Jo kā gan citādi mēs varam runāt par kaut ko, ko mēs atlāk neesam iedzīvojuši, kas iespējams šķiet normāli un nav iespējams, ko neesam iedzīvojuši savā dzīvē un kas pat šķiet neiespējami. Bet tad ir jautājums, kā citādi, lai mēs ieraugām un atklājām
Tomēr, ko ikdienas rutīna un smagums mums neatļauj darīt, ir vajadzīga kāda pilnīgi radikāla izmaiņa mūsu domāšanā, uzvedībā tajā, kā mēs saprotam un pieņemam pasauli un Dievu. Turklāt nav jābaidās un jātēko, ka tas viss ir pats par sevi saprotams. Protams, mums vajag mainīties, protams, mums vajag pieņemt Dievišķo mācību, protams, mums vajag sekot Jēzus mīlestībai un vēl vairāk, protams, mums vajag augšām certies. Nē, no mums netiek prasīts tēmot vai jau kādā veidā nokursēt to, kad iespējams, mēs esam nobijušies neizpratnē, mēs esam apjukumā, nezināšanā, pat neticēšanā un negribam bieži vien pat ticēt. Jēzus dzīve neliecina par pašsaprotamību. Lūdzu otrādi, Jēzus nenāca šeit uz zemes un neatstāja savu mīlestības pausli tādā pašsaprotamības ierobežotībā. Nē, viņš to nojauca. Ar savu augšām celšanos viņš parādās pilnīgākā veidā, kad ir jānojauc pašsaprotamās ierobežotības limiti, lai varētu atklāties jauns kaut kas cits, kaut kas, kas pilnīgi izmaina mūsu ierastos dzīvesveidus, uzskatus un tradīcijas. Bet tāpatās ir jau paušiem. Tāpatās ar šīs dienas evaņģēlija prasīja. Šī, ja tu mani mīli, tu klausīsi, ievērosi un pieņemsi manus paušus, ir šokējoši prasīja no kāda, kuru mēs zinām, ir mīlestība. Turklāt šo prasību nevar tik vienkārši apiet, aizmirst, noslēgt, pārkāpt, vai izslēgt no kristiešu ticības vēstis, viņa ir tik ļoti centrā nozīmīga priekš mums. Bet Jēzus nav pakļauts un nav noteikts ar mūsu kaut kādiem priekšķitiem un ierobežojumiem. Viņš ir atbrīvojis mūs no šiem uzskatiem un pieņēmumiem. Viņš ir tāds, kas dāvā brīvību, bet vienlaikus arī biedējuši. Jo tas pieprasa no mums, ka mums ir jāredz un jāsakot lietas citādi. Jāmācās atkal un atkal no jauna būt par cilvēkiem, par kristiešiem, par Jēzus sekotājiem. Es beidzot, Jēzus dzīve un veids nav kaut kāda problēma, kuru būtu jāatrisina vai jāuzmina, bet gan tas ir aicinājums. Aicinājums, kas ir jādzīvo un jānes pasaulē, ar ko ir jādarbas. Kāda sieviete šo aicinājumu un šo Jēzus prasību ievērot paušus ļoti precīzi un trāpīgi aprakstīja, kad viņa novēroja situāciju kādā lielveiklā, kur sirma kundzīte nebija spējīga nopērt maizes kukuri. Par laimi radās tāds cilvēks, kurš izpalīdzēja šai situāciju. Bet viņa šo savu šoku un novērojumu publiskoja. Beigās viņas izsaukums bija sekojoši. Sameklēja cilvēcību sevī. Nepaļīja garām bezpalīdzīgam cilvēkam. Savā ziņā Jēzus mīlestības baušas prasība sekot baušiem, ja mēs Dievu
mīlam, ir tieši tas. Sameklēt cilvēcību sevi un nepaiet garām otru, nevajag. Uzreiz gan gribas teikt, es negribu tagad mācīt kaut kādu sociālistisku teoriju, bet pateikt, ka tas, ko Jēzus runā, tas, ko viņš māca, sakot paklausību, būdzot paklausību paušiem, lai apliecinātu mūsu mīlestību uz viņu, ir kaut kas ļoti reāls un taustāms, kaut kas, ko var pieredzēt ik viens savā dzīvē. Jā, no otras puses, tas ir kaut kas ārkārtīgi smags un brīžiem pat nereāls, jo tiek prasīts viss grūtākais, kas ir reāli darbi, nevis vārdi. Konkrēti mīlestības darbi, bet tuvāko nevis kādas varonīgas darbības izdarītas svešiniekam. Vai kā Māte Terēze savu laiku bija teikusi, ja gribi mainīt pasauli, ej mājās un mīli savu ģimeni. Konkrēti reāli darbi, tas ir tas, ko Jēzus prasa, sakot pilni paušus, un tā, ko apliecinās mani, tā, ko iegūs vienība ar Dievu, un tā, ko varēsi redzēt to, ko iespējams citi nevar redzēt. Vēl tik noslēgumā par paušiem. Paušiem. Kaut kādā mērā visa kristietība, visa kristietības vēsts un mācība nav visu kaut kādī padomu vai pareizo atbilžu rokas grāmatu, bet gan attiecības ar Dievu. Ja visas šīs zināšanas tiek refleksētas uz Bībeli šajā izpratnē pareizi, nepareizi, tad mēs noslēdzamies un neiesaistamies dialogā ar citiem un citiem. Ar zināšanām, ar loģiku, ar kaut kādu pieredzi, kaut kādu brīnišķi, varbūt par gudrību, ko ik viens no mums nesā sevi. Visas patiesības ir Dieva patiesības, mums nevajadzētu no tām arī baidīties. Noslēgšu ar citāku no labi zinām, svētā Franciska. Kāda patiesība ir tā, no kuras mums nevajadzētu baidīties? Kā, ko nozīmē ievērot paušus un ko nozīmē mīlēt? Svētā Franciska miera lūšana, es domāju, to ļoti trāpīgi un skaisti pasaka. Tad to es tagad arī nolasīšu. Kungs, padari mani par savu mieru rīku, kur ir naids, ļauj man sēt mīru, kur ir aizvainojums piedošanu, kur šaubas ticība, kur izmisums cerība, un kur bēdas līdzība. Dievišķais kungs, dari mani, dari tā, lai mana vēlme būtu nevis saņemt mierinājumu, bet gan mierināt. Nevis tik saprastam, bet saprast. Nevis tik mīlētam, bet mīlēt. Jo iegūstot mēs dodam, žēlojot, tiekam apžēlot. Un mirstot, dzimstam mūžīgai dzīvei. Lai mums tad izdodas, kā Jēzus aicina, sekot baušiem, ja mēs viņu mīlam. Baušiem, kas ir reāli, konkrēti, tieši vien ļoti smagi darbi, kurus darām mūsu tuvākajiem vispirmā kārtā.
darbi, kas var izmainīt mūsu dzīvi, kas var izmainīt mūsu tuvākā dzīvi, kas var izmainīt mūsu sabiedrību. Bet tagad apliecināsim savu ticību ar šo ticību apliecinājumu. Tad uzsāksim tos reālos mīlestības darbus. Pauši ievērkuši. Thank you.
visiem biskupiem, priesteriem un dievkalpojumiem, lai Dievs dāvā viņiem pirmo apustuļu dedzību un spētu. Thank you.
mīlestību. Mēs prātu cienīgi pieņem tavas mīlestības sakramentu. Savu Jēzu Kristu mūsu Kungu. Dievs Kungs, lai ir ar jums. Kungs, lai ir ar jums. Uz augšu sienas. Mūsu sienas ir pateiksimies Kungam mūsu Dievam. Tas ir labāk. Patiesi, tas ir labi un taisnīgi, pareizi un svētīgi. Katrā laikā Tevi, Kungs, slavēt, un it sevišķi šajās dienās teikt tavu godu, kad Kristus ir upurēts kā mūsu pastā. Viņš nepārtrauks par mums sevi upurēt un tavā priekšā mūs aizstāvēt. Vienreiz upurēts viņš vairāk nemirs un nonāvēts joprojām dzīvi. Tādēļ lieldību priekā līgstu un gavulie ticīgie visā pasaulē, un arī debesu spēku un mēģinu varas dzied tavas godības vīnu, teikami tava un vienmēr. Ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana mīsa,
kas par jums tiks atrodams.
Thank you.
Kristus ir augšā cēlies. Amen.